Mēs ieklausīsimies vārdos no pirmās Mozes grāmatas 32. Nodaļas. Bet Jēkabs gāja savu ceļu, un viņu satika Dieva eņģeļi. Jēkabs viņus ieraudzījis, teica, šī ir Dieva kara nometne, un to vietu viņš nosauca vārdā Mahanaima. Un Jēkabs sūtīja sev pa priekšu vēstnešus pie sava brāļa Ēzava uz Seīra zemi, uz Edoma laukiem. Viņš tiem pavēlēja, tā sakiet manam kungam Ēzavam, tā saka tavs kalps Jēkabs. Es biju apmeties pie Lābana, un līdz šim laikam paliku pie viņa. Un man ir vērši un ēzeļi, avis un kalpi un kalponis, un es esmu sūtījis to pateikt manam kungam, lai gūtu viņu vēlību. Bet vēstneši atgriezās pie Jēkaba sacīdami, mēs aizgājām pie tava brāļa Ēzava, un arī viņš nāk tev pretī, un 400 vīru kopā ar viņu. Jēkabs ļoti izbijās un satraucās, un viņš sadalīja savus ļaudis, āvis vēršus un kamieļus divās nometnēs. Un viņš domāja, ja Ēzavs nāks uz vienu nometni un to nopostīs, tad vismaz atvekusī nometne varēs paglābties. Un tonakt viņš palika tur. Viņš ņēma no tā, kas viņam bija, un sagatavoja kā dāvanu savam brāvim 200 kazu un 20 āžu, 200 avju un 20 teķu, zīdītājs kamieļmātes un 30 to mazuļus, 40 govis un 10 vēršus, 20 ēzeļa mātes un 10 ēzeļus. Viņš deva tos saviem kalpiem katru baru atsevišķi un teica tiem, ejiet pa priekšu tā, lai starp pulkiem paliek atstarpe. Un viņš pavēlēja galvenajam sacīdams, kad mans brālis Ēzavs satiks tevi un jautās, kam tu piederi un kurp tu ej un kam pieder šie, tad saki, tā ir tava kalpa Jēkaba dāvana, kas sūtīta manam kungam Ēzavam, un re, arī aiz mums vēl nāk. Un viņš pavēlēja arī otrajam un trešajam un arī tiem, kas gājais ganāpūkiem, sacīdams, kad sastapsiet Ēzavu, sakiet viņam tāpat, sakiet, redzi, arī tavs kalps Jēkabs nāk aiz mums. Jo viņš domāja, es viņu pilibināšu ar dāvanām, kas iet man priekšu, un tik pēc tam skatīšu viņu vaigā. Varbūt viņš mani pieņems. Un dāvans devās viņam pa priekšu, un tonakt viņš pārnakšņoja nometnē. Tie ir svēto rakstu vārdi. Šovakar mēs iesāksim un rīt turpināsim domāt par Jēkabu un Ēzavu. Šiem diviem brāļiem vecās derības stāstos. Tajā, ko dzirdējām šodien, mēs zinām, tas ir brīdis, kad ir pagājuši 22 gadi, kopš Jēkabs bēga no sava brāļa, pametis ar viltu iegūto mantojumu, paņemdams tikai līdz nūju, viens pats, un ir pagājuši veseli 22 gadi no tā brīža, kad Ēzavs zvērēja atriepties Jēkabam par savas pirmdzimtības izkrāpšanu, solot viņu nogalināt, ja vien viņš tiks viņam klāt. Un tagad pēc 22 gadiem abu brāļu ceļi krustojas atkal, jo Jēkabs ir nonācis tik tālu, ka viņš meklē izlīgumu. Viņš meklē izlīgumu. Šajā brīdī mazliet atkāpsimies no šī mums zināmā stāsta un pavūkosimies uz abiem brāļiem plašāk. Attiecības saraušana starp ģimenes sistēmas locekļiem, tā skaitā arī brāļiem un māsām, ir bieži sastopama parādība. Tas nav nekas jauns. Par to esam pārliecinājies nevienu reizi vien, klausoties daudzus stāstus genogrammas semināros par ģimenes vēstures samazgojumiem un svētībām. Tomēr jāapzinās, ka tieši attiecību saraušana tuvu radinieku starpā ir viens no samazgojumiem, kas izraisa ļoti būtiskas sekas. Ne tikai šajā, bet arī paudzēs, kas nāk aiz mums.
Un nereti kādā paaudzē notikušu katastrofu un tās izraisītās sekas nespēja absorbēt un izlīdzināt ne tikai tā paaudze, kur tu apzinās, bet vēl vairākas paaudzes pēc tam. Melnais caurums, kas atrodas varbūt iepriekšējā un pat vēl iepriekšējā paaudzē, bieži joprojām turpina sevi iesūkt, destabilizēt, izpostīt mūsu labos nodomus, cerības un apņemšanās. Un mums bieži vien ir jānonāk pie atziņas, ka tas, ko varam mēs mūsu ierobežotajā laikā, pat ar vislielākiem nodomiem, ar vislabāku apņemšanos izdarīt, nereti ir ļoti maz. Mēs varam tikai dažus solīšus paspērt, bet bieži vien to melno caurumu aizvāpīt mēs nespējam, jo tas ir darbs, kas prasa vairāku paaudžu apzināšanos. Kad divi cilvēki iemīlas viens otrā, un romantiskās attiecības attīstās līdz mīlestībai, viņi sapņo, ka spēs būt kopā līdz nāvi to šķirs. Un attiecības brāļu un māsu starpā ir tādas, līdz nāvi mūs šķirs pēc definīcijas, pēc būtības. Tās patiešām ir, kā daudz atzīmē, vienas no ilgstošākajām, bet varbūt pašas ilgstošākās attiecības mūsu dzīvēs. Un no šīm attiecībām šķirties ir daudzkārt sarežģītāk nekā šķirt romantiskas attiecības vai pat laulību. Un ja pie altāra te diviem cilvēkiem stāvot, viņiem tiek sacīts, ka to, ko Dievs savienojis cilvēkam, nebūs šķirt, un tas varbūt var izklausīties kā tāds laba vēlējums vai varbūt pat drauds, tad attiecībā uz brāļiem un māsām tā ir vienkārši realitāte, jo šīs attiecības izšķirt bieži vien nav iespējams arī tad, ja abas puses pa to ļoti vēlētos. Jo atšķirībā no daudzām citām attiecībām, pat pie tām, kuras tiek svētītas te pie altāra, tās ir attiecības, kuras mēs neesam izvēlējušies. Un tāpēc arī tās izšķirt nav īsti mūsu spēkos. Jo ja bijušo vīru vai sievu, draugu vai draudzeni no tavās pagātnes var izdoties pat aizmirst un savu dzīvi dzīvot pilnībā atraisoties no šī cilvēka, tad sarautās attiecības brāļu un māsu starpā vienmēr kā rēks kaut kur rēgosies. Un pat kā šajā stāstā pēc 22 gadiem visam atkal kā dzīvam nostājoties abu brāļu starpā. Dažkārt šajās attiecībās ar brāļiem un māsām izveidojas mīlestība, taču tā nav dabiska, pat ja mēs to vēlētos. Un tā bilde, ka brāļiem un māsām vienam otru ir jāmīl, un ka tas notiek pats no sevis, tā ir ilūzija. Jo, ja lūkojamies lietišķi, šiem attiecības sākumam vienmēr ir tāds zināms piespiedu raksturs. Brālis vai māsa ienākot tavā dzīvē neprasa tev atļauju. Un tu arī neprasi viņiem atļauju, piedzimstot ģimenē, kur jau daži ir. Vienkārši nav iespējams izvairīties, nec tev no viņiem, nec viņiem no tevis. Bieži vien šajā neizbēgamībā tieši slēpjās tā lielā laimes un drošības atslēga. Jā, ar cilvēkiem, ar kuriem kopā mēs nonākam nejauši, neizvēloties, bieži vien kaut kas ļoti labs izdodas. Taču tas ir ļoti individuāli. Kādreiz ir tā, ka izveidojas draudzīgas, mīlošas, atbalstošas attiecības visu mūžu garumā, bet dažkārt tavi brāļi un māsas ir cilvēki, ar kuriem kopīgi nav iespējams uzsākt gandrīz pilnīgi neko. Un tas, ka šie cilvēki nejauši ir tavi brāļi un māsas, nenozīmē daudz. Tāpēc labākais ieteikums ir labas, mīlošas, uzticamības pilnas attiecības ar brāļiem un māsām redzēt kā dāvanu. Kā dāvanu, kā žēlstību. Un mēs zinām, ka bieži
Tās nav un nevar būt mīlošas un uzticamības pilnas. Un tā nav norma. To nevajag pasludināt par normu. Bet kad tā ir, kad mēs to sajūtam, kad mēs to piedzīvojam, ka ir kaut nedaudz citādāk nekā Jēkabam un Ezavam, skatīsimies uz to žēlstību, kā uz žēlstību un dāvanu, kura nav tik daudz atkarīga no mums pašiem, no mūsu mēģinājumiem, centieniem, dāvanām, ar kurām pielibināmies un tā tālāk, bet iespējams, ka tas ir atkarīgs no kāda lielāka mēroga, no kādiem lielākiem apstākļiem. Jā, varbūt no kaut kā, kas atrodas mūsu iepriekšējā, vēl tālāk paudzē, jā, varbūt tas ir atkarīgs no visas ģimenes sistēmas, kopīgajiem nosacījumiem un uzstādījumiem, kas, kā teicu, tālu pārsniedz atsevišķā cilvēka varēšanu un ietekmu. Jā, labas attiecības redzēt kā dāvanu. Kā kaut ko tādu, kurā, ja mēs to pamanam, tad zinām, Dievs ir klātesošs. Viņš to ir veidojis, tas ir viņa darbs. Taču, ja tā nav, ja to neredzam, ja to nejūtam, tad varbūt vēl te meklēt vainīgos un atbildīgos, bet pieņem to kā daļu no tā, kas ir dzīve, kura nevienmēr ir tāda, kādu mēs to gribētu. Tāpēc to visu stāstu, vai mēs saprastu, ka stāsts par Jēkabu un Ezavu un visām tām peripētijām, tas nav nekas ārkārtējs. Tā ir noticis, ka viņu attiecības nav izdevušās. Un citējot kādu psihologu, kurš saka, ka vecāku īpaša atbildība ir rūpēties par to, vai viņu bērni viens ar otru labi apietas, šo attiecību neizdošanās iemeslu meklējam vispirms jau abu brāļu vecākos. Jo arī mūsdienu pētījums saka, ka viens no iemesliem, kas noved pie vēlākiem konfliktiem un attiecību pārāvumiem vai saraušanas, ir vecāku nevienlīdzīga attieksme pret saviem bērniem. Un vai nu ko, bet to gan mēs abu brāļu vecāku, Īzāku un Rebekas dzīves stāstā redzam par pārem. Un šo samazgojumu, kas arī droši vien nav dzimis guži tukšā vietā, to arī pārmanto. Vēlāk Jēkabs, kā mēs to zinām, viss tā jēzgar ar Jāzepu un viņu brāļiem jau tieši no tā arī rodas. Ka šo nevienlīdzīgu attieksmi mantojas arī Jēkabs, droši vien pats to neapzinādamies, savās attiecībās ar Jāzepu. Bet nu pie stāsta. Tagad pēc 22 gadiem, kad Jēkabs meklē izlīgumu un satikšanos ar Ezavu, pirms tam ejot savu ceļu, satiekot Dievu eņģeli un nonākot, nobriestot līdz tam, kad viņš ir gatavs sevi saukt par kalpu un savu brāli, kuram viņš tur izkrāpa pirmdzimtību un ko tik viņš nedarīja par kungu, vai ne? Izaudzis līdz tam, ka viņš meklē izlīgumu un satikšanos, nav jau skaidrs, vai šis Ezava zvēras satriepties un nogalināt joprojām ir spēkā. Varbūt tad, kad tu meklē izlīgumu, arī otrs ir nonācis tik tālu, un tad jūs satiekaties un apkampieties, un viss ir tik skaisti. Bet tas nav zināms, vai laiks ir dziedinājis ar Ezava ievainojums. Un lai tu uzzinātu, Jēkabs sūta pie Ezava vēstnesi, bet saņem tās ziņas ir ļaunas. Ezavs ir sapulcinājis uz šo tikšanos 400 vīrus, droši vien labi abruņots, kas vedina domāt, nekas nav mainījies. Zvērests nogalināt ir spēkā joprojām. Un tāpēc guži dabiski šo ziņu saņemot, Jēkabs ļoti izbīstas un satraucas. Taču ne tikai par savu dzīvību un savu mantu. Kā redzams, tur viņš rīkojās visnotaļ saprātīgi, apķērīgi, viņš izlēma sadalīt savu īpašumu, savu nometni. Vai, ja Ezavs uzbrūk, tad viena daļa tiek izpostīta, bet vismaz otra paliek neskarta. Ar mantu Jēkabs tiktu galā, pie tam viņš jau toreiz, aizbēgdams pie Lābana, toreiz ar to vienu nūju, tikai rokās viņš jau aizbēga, atstādams visu tās tiesības un visu mantojumu, tas jau viņam
tāpat nenāca līdzi. Un viņš bija cilvēks, kuram nebija nekā, un tāpēc arī šobrīd viņu varbūt neuztrauc tik ļoti tā manta un tas īpašums. Ne jau par to varbūt viņš baidās visvairāk, jo cilvēkiem, kuriem kādreiz nav bijis nekas, varbūt ir vieglāk tikt galā tajās situācijās, kur kaut kas draud tev atņemt visu, kas tev ir pa šiem gadiem sakrājies. Jēkabs ir satraucies par to, ka ja Ēzavs viņam uzbruktu, tad būtu jācīnās. Bet cīnīties ar Ēzavu, tas nav viņa nodoms. Ne jau uz karu viņš iet. Viņš vēlas izlīgt. Viņš nevēlas aizsargāties. Viņš nevēlas šajā ziņā darīt Ēzavam ļaunu. Viņš nevēlas viņu nogalināt. Un līdz ar to viņš ir milzīgas morāls dilemmas priekšā. Un nav viens pareizs atbildes, kā daudzās citās morālās dilemmās. Jo tā ir tā situācija, kuras arī mēs pazīstam, situācija, kurā vai ko mēs darītu, vai kā mēs rīkotos, mums ir jārīkojās tā, kā citās situācijās mēs nedarītu. Ja būtu jācīnās, iespējams Jēkabs uzvarētu. Viņš nevēlas uzvarēt. Par šo uzvaru viņam nebūtu prieks, jo tā būtu cīņa, kurā nebūtu nec uzvarētāja, nec zaudētāja, jo šī cīņa jau neko neatrisināt, tikai visu sarežģīt vēl vairāk. Un tāpēc Jēkabs ir tik satraukts. Tāpēc viņš neiet pretī Ēzavam ar saviem 400 vīriem, bet viņš sūta savus dāvanas, šos ganāmpulkus. Jā, mēs dzirdējām, cik tas bija daudz. Viņš sūta tos pa priekšu, bet pats paliek nopakaļ. Pats kavējas nākt. Un kad Jēkabs bija palicis viens tajā naktī, ar viņu cīkstējās kāds vīrs līdz svīta gaisma. Stāsts par Jēkaba cīņu. Un mēs, iespējams, zinām, ka pēc tās nakts, pirms dienas, kad viņam ir jāstiekās ar Ēzavu, šai cīņai beidzoties, Jēkabs saņem jaunu vārdu, jaunu identitāti. Nav skaidrs, ar ko viņš cīnījās, vai tas bija kāds vīrs vai eņģēls vai pat Dievs, bet viņš iegūst jaunu vārdu, jaunu identitāti Izraels, kas nozīmē tas, kas cīkstējies ar cilvēkiem un Dievu un uzvarējis. Tā ir jaunā identitāte, jaunais vārds, jaunā būtība, ne tikai Jēkabam, bet visai vecās derības tautai. Un te mēs redzam, cik ļoti sevī audzis, cik ļoti sevi atradis ir Jēkabs. Nevairs akli, klausīdams savai mātei, bet patiešām iziedams arī viņš no savas zemes un tēva nama, nevis akli sekodams savas ģimenes sistēmas elkiem, un kā zinām, Abrahām un Īzāk dzīvē tur arī tie samazgojumi ir pietiekami, bet viņš tagad iet pats, iet savu ceļu, iet pats, sastapt, nezinādams, kas viņu gaidīs, un droši vien tā cīņa naktī nav tas, ar ko viņš ir rēķinājies, viņš iet cīnīties, un viņš ir gatavs uzvarēt. Jo droši vien tikai tā var uzvarēt šo Ēzavu sevī, ar to satiekoties vaigu vaigā. Jo ļoti zīmīgi, ka raksti mums nesaka, kas ir šis kāds, ar ko Jēkabs cīnījās. Kas ir tas bezvārda? Varbūt šajā bezvārda, bezpersoniskajā kādā pat tiešām ir sakoncentrējies viss dēmoniskais, visi elki, visas kaislības, kas līdz šim ir programējušas Jēkaba dzīvi un gau galā novedušas šajā strupceļā, no kura viņš grib iziet, bet nespēja, jo viņš taču nespēja izmainīt Ēzava domas, viņš nespēja to visu viens pats. Tur pretī viņam nostājās visas viņa ģimenes sistēmas elki, visi viņa dziļumgrēki, viss, ar ko beidzot Jēkabs nostājās cīņā aci pret aci, un tas, kas stāv viņam pretī, nav neviens cits, kā viņš pats. Vai tas, ko viņš vienmēr ir domājis, kas viņš ir. Bet varbūt tikai cīnoties ar sevi pašu, ar saviem samazgojumiem, elkiem, internalizētajām balsīm, eniagrammas raksturu,
Tikai cīnoties ar visu, kas ir radījis tavu visdziļāko ievainojumu, par kura esamību tu pat nezināji, ja kams nesāk cīnīties, jo līdz šim tas aizpildīja visu, to bedri, to brūci, ar ko tev tagad jācīnās, tikai tā tu nonāc pie tā, kas tu esi paties. Jo izrādās, aiz tā, kas tevi nīcina ārā, atrodas tas, kas tevi svētī. Un vai kam šis tās mums saka, ka nav cita ceļa pie svētības, kā tikai caur saviem ievainojumiem, vājībām, grēkiem un posta? Nav cita ceļa pie jaunā vārda, kā līdz mīlējiem apzināties savu veco vārdu. Jēkabs saņem jaunu, un tas arī ir viņš pats. Viņš pats, kurš cīkstējies ar sevi un likteni un uzvarējis. Dievs dod viņam jaunu vārdu, bet patiesībā atklāja viņa būtību, viņa vārdu, kas viņam vienmēr ir bijis, tikai viņš pats to nezināja. Un Jēkabs ir tāds vīrs, kuram tāda pārsteiguma dzīvē ir bijuši, vai ne? Kā mēs zinām, toreiz tur viņš ir kādā vietā un nezin, ka tas ir Dieva nams. Te viņš saņem kādu vārdu un viņš nezināja, ka tas taču ir viņējais. Tas ir viņa aicinājums, viņa jēga, viņa būtība, kas kļūs ne tikai par vecās derības, bet arī par visas Bībeles cilvēku galveno pavadienu cīnīties ar cilvēkiem un ar Dievu. Par to visu vairāk rīt, bet tas, kas notiek tālāk, ir pārsteidzoši. Kad pienāk rīts un 400 labi apbruņotie Ēzava vīri ir klāt, izrādās, pielabināšanās dāvanas nav nepieciešams. Un kad Jēkabs iznāk pretī savam brālim, kuru sauc par kungu, klanās līdz zemē 7 reizes, viņam tuvodamies, tad Ēzavs skrien viņam pretī, apkamp viņu, krīt viņam ap kaklu, skūpsta viņu, un viņi abi raud. Jā, varbūt tikai tad, kad mēs izcīnam kaut ko savā iekšpusē, atraisās kādi mezgli, kuri mūsu dzīvi sien ārpusē. Jēkabs tajā rītā patiešām sāk īstenot to jauno, ko viņš ir saņēmis. Jo Bībelē vārdi ir īpaši No jauna doti vārdi nav tikai vārdi. Bībelē nav apraksts tam, kā mēs nomainām vārdu kādā dzimtsarakstu nodaļā. Bībelē dotie jaunie vārdi ir aicinājuma, rakstura, būtības, izsakošu vārdi. Tie ir kā uzdevums. Un šo jauno mēs redzam tajā, ko dar Jēkabs. Viņš nepaliek nopakaļ aiz savām dāvanām, kā tur iepriekš, iedams, varbūt gaidīdams brīdi, kur varēs nozust kaut kur. Bet viņš nāk pats, viņš metās ceļos, jo ir ieguvis spēju uzvarēt ne tikai sevī, bet arī ārpusē katru konfliktu tā, lai tajā nebūtu uzvarētāji un zaudētāji. Un manuprāt, tieši šī spēja raksturo vecās un jaunās derības ticība, jo izlīgums, konflikta risināšana tā, ka tajā vairs nav uzvarētāji un zaudētāji, bet dzimst izlīgums, tā ir ne tikai Jēkaba, bet arī Mesijas nākšanas zīme. Jo Mesijas būtība, Dieva valstības būtība ir izlīdzināšanās cilvēkiem starp cilvēkiem, paudzēm ar paudzēm. Tas sākās pie Jēkaba, toreiz pie vienas ģimenes, un sāk izplatīties visā viņa tautā. Viņš kļuva par šī izlīguma zīmi. Bet mēs savukārt esam liecinieki tam, ka šī mesiāniskā valstība, šī Dieva valstība, kurā visi samezglojumi atraisīja, un visas svētības sasienās vēl stiprāk, grib caur mums izplatīties visā pasaulē.
visā cilvēcē, līdz aptvers un satvers visu, kas ir. Kā ir ar samazgojumiem mūsu dzīvēs? Pēc brīža mēs kādu laiku klusēsim, varam par to padomāt. Kā ir ar samazgojumiem brāļu un māsu attiecībās mūsu dzīvēs? Vai mūsu bērnu dzīvēs, mūsu tuvinieku dzīvēs? Un kur mēs redzam un jūtam šajās attiecībās svētību? Kas ir tā svētība, kuru mums būtu jāsasien stiprāk, vai tā nekad neatraisītos? Jo uz to mēs esam aicināti, Kristus aicināti, atraisīt un sasiet, atraisīt samazgojumus un sasiet ciešāk svētības. Tas ir katra cilvēka lielais aicinājums, varbūt pats svarīgākais, ko var iesākt. Katrs cilvēks savā dzīvē. Āmen.